Es pēkšu, kas esmu ieslēdzis. Es taisīšu picu. Te picu cepšu. Te ir papīrs, ko es likšu virsū. Te ir gaļa, ko es sagriezīšu. Te ir sirs, ko es izmantošu. Man daudz gurķīšu tie. Tādu. Tas atskāpušu gurķīšu. Marinēts, ko es varu visu smagās izlikšu. Smagāk, ka visu gurķīšu izlikšu. Izdībās, man būs šitas, un varbūt kečup pielikšu arī. Varbūt kečup arī pišķi uzlikšu visu. Kečup. Un visi īstenībā nekā, mīklu man iedzimā. Tā, un mīkla. Mīkla, tik daudz būs mīkla. Ja man sanāks divas plāksnes sanāks, tad es uztaisīšu divas picas, ja nesanāks, uztaisīšu vienu picu. Tā, kad sasniegs to maksimālo temperatūru, nu labi, lai uzkarsējās. Tad arī šausim iekšu, es nezinu, cik ilgi cepšu, nu tiek kādas 10 minūtes, 15. Tā, mēs teikam iekšā. Pēdējais. Parādīšu tā, kas mums... Tā. Tam pismā, tā. Tā, man viss kasējās, viss kasējās. Te man vajag pannas, Tā, gaļa, var teikt. Nu, tad sagriezīšu visu. Sagriezīšu gaļu. Tāds garās trēmlītais. Es domāju, ka es visu sagriezīšu. Es domāju, ka es varu divas picas mēģināšu izcept. Un... Tā. Tā. Šķēles sagriežu. Šitāds šķēlīts sagriežu. Nē, kas ir, nu? Diezies taču. Un pēc tam tās šķēlītes mēs sagriežam garniski sagriežam. Tas ir viens. Nākamais epizodes ir, šis ir, var teikt, ir aizskatāt, ka es sagriezīšu gaļa, ka tā gaļa te ir. Nākamais epizode, tā, vajadzētu sieru, šito šķīvīti, tie kaut kāds topā nupiet Krievijas sieru. Nezinu, kas 30, nu, nezinu, šodien fasēts, kā 7 dienas darīgs, nezinu, vēl papētu, šodien fasēts, smaržu nekādas īpaši nav, specifisks, nav nesapelēs nekas, normāli smaržu tā gribētīk, tā, parastā bieži rīna, Te ir 150 grami. 150 grami sieras man ir. Domāju, nu, es domāju, ka tas ir diezgan daudz. Tā. 150 grami. Diezgan ātri varu sarīvēt. Tā kā nekāds. Viņš arī būtu bišķi cietāk, bet tas nekas. Ļoti viegli sarīvējās. Man arī nav asa. Pirksts var mirīgi laist pāri. Mēs par nevienu insmēs nav asa, lai es īpār nesabojāt savu rokas, nesabojāt. Nu, asa mums jābūt, nu, saprāt robežās. Insmēs nevajag gan žilets taisīt, jo var ļoti viegli savainoties. Labi, tas būtu sīrs. Šķīv man ir sīrs. Labi. Tā. Mēs te ņemam. Tā. Ā, priešais, kas man vajadzīgs, ir... Gurķīši. Mēs nolēm ūdeni. Fui. Nē, ūdeni, bet to... Un tas ir pat galvenā mas. Tikā labi iztās. Forši. Tā.
Tā. Tā. Nolējam. Vai glāb. Tad mēs izgāžam. Viss, kas... Tur kaut kā tikai... Izstāsts tikai būtu. Tā. Un mēs viņu vienkārši sagriežam. Vienkārši sagriežam. Smalkāk. Tā, višķi var vieglāk uzliekt uz... Un tie var būt kā 200 grāmi... 200 grāmi vajag kruķīši. Varbūt sālīt, marinēt. Man gurķi garš ļoti labi garšo. Un vienkārši viss garš, pie garas ēdieniem ļoti garšo kruķīši. Skāpēc, es nezinu. Etiķis ir višķi klāt, tam līdzīgi, ka viņš ir tāds. Cukuru klāt arī ir, kā marinādēm. Viss, ko vajag. Tas ir, un šitā mēs reiz liekam iekšā. Šķīvīts ir tā. Tas šķīvīts ir ar gurķīšiem. Bišķi tikpat daudz, var teikt. Bišķi vairāk gaļa un sirsti ar tikpat daudz. Tā, mēs ar tātu noskalojam. Tā, noskalojam, nelīt. Tā, tas ir. Rokas arī bišķi. Uz lokalu. Tā. Pieš divām picām. Es domāju, ka te vajadzētu pietikt pieš divām picām. Mika, bišķi mikstā palikusi. Es izslēdzu leskapu no rīta. Es domāju, ka pieš viens mīklis pietiks šitādi. Šitās picas, šitādas gabals pietiks. Es mēģināšu uztaisīt divas picas. Divas picas. Mīkla ir diezgan mīksta. Stāvējis jau divas dienas stāvējis. Divas dienas stāvējis mīkla. Tā ir mīkla, kurā ir ūdens, milti, bolsks, klēts, milti, šitie augstākā labuma. Un kā, nu, es te... Viņi kad arī paliek tā mīkla, vien mīkstāk paliek. Tad ir, es pie kaut kādu pusotru kilogramu pieliku īstenībā pie kilogramu miltiem glāzu ūdens, mēram, es tā. Tā es kaut ko iekšā. Tad bija bišķi, es taisu, ka bija vairāk, jā. Nu, milti bija vairāk tā, bet īstenībā, mēram, proporcija glāzu milti un kaut kāds 100, nu, nē, 50 gram eļa. 50 gram eļa varētu būt, varbūt, nu, 50 gram, arī 100 gram piebērt, bet tad būs pa daudz. Sāls, šķipsniņi, pipari, melnie. Šitas, lai būtu zelta mikla, es kurkumu pieliku, var arī kariju lielu, tieši ar kariju, kariju var izmanto arī, tur ir karijā, arī kurkumas iekšā ir. Sastrinko karijas vienkārši ir, skatās, tas ir kašļa maisījums īstenībā, tā, tā varētu nosākt. Un tā. Ok. Tā, ok. Tā, mēs šito pasākam te, mēs, nezinu, man šķēris, nav tas duši, tas šķēris, ko vajag būt. Tā, mēs pastīsimies, ko man šķēris palikuši. Jā, pastīsimies šķēris, pastīsimies, ako es mums esmu uliks. Es tikam, tiku, aiku, reģirāciju. Šķēris ir, nu, negribu pasākt, nu, negribu pasākt, tā, šķērītis, vienkārši. Šķērīt, tā viens, kā jau palīdz pa daudz, tā, bet labi nekas. Višķi pāni ir eļļāji, labi, tā kā, vienkārši būs izcept un tam līdzīgi, tā. Un mēs, un lai nebūtu vieglāk būs pasākums, mēs uzreiz uz papīru rullējam. Tad vieglāk pacelt ir, jo ļoti plāni izrullēt, ļoti plāni izrullēt. Var visu uzlikt virsū un uzlikt spalnus uzreiz virsū. Ļoti ērti. Un... Es to, nu sāku, nezināju īstenībā. Bet uz papīru ir labākais izrūlēt. Mīklu paņemt. Redz, cik liela tie vajag, ko mīklu vajag. Nu, izstiept vajag. Īstenībā tā mīkla ir. Tā,
pat lielāk. Pat magas mīri, ka taisīs viņš tāds, nu te, tā gabaliņš. Špānis, kāpaši. Ļoti vienkārši. Ļoti vienkārši. Mīko, ļoti plāni. Nav nekāds raugs. Man pat nepatīk raugu Miklas. Īstenībā man nepatīk. Man pēc tam viņa, man tās raugu Miklas ir visas lielākā daļa skābas. Pēc maniem. Es mēģinu iztikt bez rauga. Bez rauga. Tā. Tā. Ok. Ok. Mīko ļoti. Oju, kādī. Jā. Labi. Tā, labi. Tā, ļoti plāni mīkli. Mīkli ļoti plāni, ir. Tā. Pīcim, es viņu tā nepacelt. Tā es viņu. Ļoti elementāri izlikts pa pānu. Rulēts, var teikt, papīrs. Papīri iecelts pannā. Un tā, ko mēs darām? Pirmais uzbram gaļu. Tā. Tik un daudz man tā gaļa būs. Vispār man būs baigais gaļas. Īstenībā tik daudz picāls gaļas nav, tā ka man te uztaisīt tik daudz neliek īstenībā. Bet man puses vienkārši pēc vienam tā gaļa nav kur likt. Maize mājās man nav. Maize par ļoti retkadētu maizi. Tā, mēs... Tā varētu būt puse. Izmēr, ka normāls daudzums gaļas tas ir. Normāls daudzums gaļas. Tā. Tā, tā. Pēc tam mēs... ieliekam... gurķīšu. Tā, ja man negašos, nē, es vispār vedušu, tad arī šeitīšu. Tā, un tā, vajadzētu kečupu, vajadzētu. Tā, mēs atraisam kečupu ļā. Nav man negašu. Un tā es vienkārši ļoti primitīvi. Mēs bišķi, tā. Bišķi mēs ierulējam iekšā, lai nav paaugs vienkārši. Bišķi to, vienkārši to gaļu, kas tur ir, mēs izrulējam vienkārši pa līdzeni, lai nekas neceļās parāk uz augstu, neceļās. Vienkārši izrulējam. Tā, 5 minūtes. Viss ir jau uzpūties ir. Jau viss uzpūties, viss uzcepās. 5 minūtes tikai pagājuši. Tā kā redzēsim. Kas būs pēc 10 minūtēm? Tā, mēs ņemam ārā. 5 minūtes. Ok. Rūns mals visur ir. Rūns mals. Izstāsts ļoti labi. Viss ir. Viss ir ļoti labi izstāsts. Ļoti labi. Tā. Pīcis cepās 15 minūtes. Cits ar tūdu man pirkšanīt, es saprotu. Var bišķi mazāk cept. 10 minūtes var cept arī. Viņš savs normāli pīciņ. Tā kā cepums. Ok. Tā nolaust. Es tikai skāju izstāstu. Tiet, nu tā. Cietiņi. Nu tā, nē, tā maliņa ciet apakšmīkst, jā. Tā kā, bet labi.